Re, viss ēters ir te! Ar balsu vairākumu šodien pašam klāt neesot no amata atbrīvots ilgadējais Jelgavas novada domes priekšsēdētājs Ziedonis Caune. Zemsavieša krēsls sašūpojās jau novembrī, kad daļa no koalīcijas kļuva par opozīciju, Caunam pārmetot vienpersonīgu darbu stilu un gūzmu iekvēt darbu. Jaunā domes priekšsēdētāja vēlēšanas tiek solītas mēneša laikā. Jautājums par ilgadējā priekšsēdētāja Ziedoņa Caunes atstādināšanu no amata šodien kārtējā Jelgavas novada domes sēdē parādījās neilgi pirms tās sākuma. Lai gan Caunes kungs sēdē nepiedalījās, jautājums par viņa atbrīvošanu tika iekļauts. Tas sot darīts, lai izpildītu likuma prasības. Man ir grūti pateikt, kādi bija iemesli, kāpēc šo jautājumu neiekļāva darba kārtībā, lai ievērotu likumu par pašvaldībām 31. Punktu, kurš nosaka, ka darba kārtības jautājumi ir jāizsūta 3 dienas pirms domas sēdes norises, bet šobrīd, iekļaujot šo jautājumu darba kārtībā, es novēršu šī likuma punkta neievērošanu. Sazināties ar atstādināto domas priekšsēdētāju mums neizdevās, bet vakar Caune komentējis, ka svarīgāk par sagraušanu ir būvēšana. Es pats gribētu uzsvērt, ka viss mans darbs ir bijis par lauku teritoriju un pagastu attīstību, un jaunais Jelgavas novads nav tikai ozolnieki. Pie tā arī palieku. Ja vēlme kā teritorija novadā ir izcelt attīstībai vairāk kā citus pagastus, tad es esmu pret un pie tā arī palieku. Pārējo parādīs laiks. Pašvaldība pašlaik piedzīvo ļoti smagnēju reorganizāciju, un es ceru, ka tās labās lietas, kas ir izveidotas, netiks pasludināts kā nevajadzīgas. Parasti jaunajai slotai ir kārdinājums visu līdzinējo aizslaucīt, bet nevienmēr tas iet roku rokā ar nobriedušiem un izsvērtiem lēmumiem. Viņa partijas biedri debatēs norādīja, ka pašreiz neesot īstais laiks priekšsēdētāja atbrīvošanai, jo gadu nogalē jau atstādināt izpilddirektori. Tāpat nevarot piekrist pārmetumiem par nepaveiktajiem darbiem. Es nepiekrītu, kad bija laiks mainīt domas priekšsēdētāju, jo manuprāt pamatvērtība un pamatlieta, kas ir katram domas priekšsēdētājam, tas ir vēlētāju atbalsts. Un domas priekšsēdētājs šī pagājušā gada jūnija vēlēšanās ir saņēmis ļoti lielu vēlētāju atbalstu un, manuprāt, tā ir vislielākā uzticība un viņam šīs pilnvaras devi Jelgavas novada iedzīvotāji, kas gāja uz vēlēšanām. Savukārt reģiona apvienība jau sākotnēji nesot vēlējusies redzēt Caunes kungu vadībā, tomēr arī šādā farsā nevēloties piedalīties. Man ir daudz neatbildētu jautājumu, kas tālāk būs. Un redzot to, ka patiesībā šodien pats sēdes laikā mēs redzējām, ka nu, arī vadības stils tiek atkārtots. Ja Caunes kungam arī mēs pārmetām, pieņemsim, ka viņš slēdz ārā mikrofonu Irinai Dolgovai savulaik domas sēdēs, tad šobrīd to atkārto precīzi arī sēdes vadītājs Ozoliņš. Un Latvijas reģiona apvienība balsojuma arī nepiedalījās, tomēr 11 deputātiem balsojot par priekšsēdētājs no amata atbrīvots. Es uzskatu, ka dodot iespēju strādāt jaunam mēram, to ievēlot amatā agrie vēlu, būs iespējas novada restartēt. Kas turpmāk vadīs Jelgavas novada domi, pagaidām gan neesot zināms. Balsu vairākums iespējamajā jaunajā koalīcijā ir samērā trausls un arī sarkano līniju netrūkst. Tomēr deputāts soli, ka mēneša laikā doma iegūšot jaunu vadītāju. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.